Labvakar. Šodien mēs redzējām, ka Krievu raķetes piezemējās netālu no Ļvivas, kas ir ļoti tuvu Polijas robežai. Kā jums šķiet, vai NATO skaidri pasakot, ka Ukrainas robeža ir tā robeža, kurai pāri NATO spēki neies, vai Putinam tas nav iedrošinājums rīkoties vēl nežēlīgāk, nu, ko mēs pēdējās nedēļas esam arī redzējuši? Es domāju, tas, kad tika izšauts raķetes pa šīm te rietumu apgabalu zonām, tas iespējams, ka bija tikai laika jautājums, jo mēs arī pašā sākumā pirmajās dienās novērojām, kad raķešu trīcieni tika izdarīti arī pa tām pašām vietām, pa Lucku, Ivano Fedotovsku un citām vietām, arī kas atrodās rietumu pusē. Nu, šī gadījumā Putins noteikti, kad gribēja dot signālu, sabierotajiem, rietumu sabierotajiem, būt uzmanīgiem ar kaut kādām iespējamām piegādēm, humanitārām palīdzībām, kas var nākt un kas ir plānots uz Ukrainas pusē, Ukrainas virzienā. Bet tas nav signāls patreiz, kad tiek pasaules apdraudējuma līmenis NATO valstīm. Nu jā, jūs droši nebūsiet tas, kurš pieņem to lēmumu, bet vai ne pie kādiem apstākļiem jūs prāt NATO spēki nevarētu iet Ukrainai palīgā? Nu, šobrīd netiek lēms par to, ka NATO spēki varētu iet palīgā Ukrainai tiešā veidā. Ir dažādas palīdzības, kas tiek risinās divpusēji starp Ukrainu un starp atsevišķām rietumu valstīm. Nu, pēdējais, kas ir jautājums, kas bijis diezgan akūts un aktuāls pēdējās dienās, ir bijis par šī kaujas līmešīnā, kuras varbūt varētu tikt nogādāts Ukrainas rīcībā, bet arī šis jautājums patreiz tā kā no dienas kārtības ir noņēmies. Un arī tas būtu vairāk tā kā divpusēju, trīspusēju varbūt attiecību rezultāts saistībā ar atsevišķām valstīm un Ukrainu. Bet, nu, kā es minēju, tas patreiz nav aktuāls. Kāpēc kaujas lidmašīnas ir tāds tabu? Mēs redzam, ka citu bruņojumu piegādā, bet ar lidmašīnām ir tāda, nu, diskusijas publiskas starp Poliju un ASV bijušas. Nu, pirmkārt, varbūt tas jautājums arī netika pilnīgi transparentā veidā izdiskutēts. Un varbūt viņš balstījās vairāk uz pieņēmumiem atsevišķām valstīm, arī tā skaitā Ukrainā, ka kaut kas tam līdzīgs varētu notikt. Un līdmašīnas, tomēr kaujas līdmašīnas, tomēr ir nopietnas līdzeklis, nopietnas bruņojums, kas varētu izsaukt nopietnākas reakcijas arī no Krievijas puses. Tas ir tīri tajā reakcijas ziņā. Otrs ir tas, ka, protams, šīs līdmašīnas kaut kādā veidā būtu jāpiegādā Ukrainai pa kaut kādiem ceļiem. Tas izsaukts pastiprinātu arī rietumu valstu darbības, loģistiku, uzturēšanas lietas, rezervdaļas un tā tālāk tā projām. Vai arī tad iespējamo šo līdmašīnu izmantošanu no citu valstu teritorijas, kas arī būtu diezgan tāds, varbūt, savā ziņā riskants pasākums, apdraudot šīs valsts un varbūt arī pašu, teiksim, NATO nostāja kā tādu. No Pentagona šodien pienāca tādas ziņas, ka Ukraiņiem iespējams nemaz nav vajadzīgas šādas kaujas lidmašīnas, ka nu, tik daudz pašreizējās Ukraiņu lidmašīnas arī nelido, ka iespējams cita veida palīdzība ir svarīgāka. Nu, tas iespējams bija kaut kāds attaisnojums tam, kādēļ šīs lidmašīnas nav aizvien piegādātas, bet jūsuprāt, vai ir pamats runāt tam, ka nu, kaut kāds cita veida bruņojums ir noderīgāks Ukraiņiem pašlaik? Nu, šis ir plašs jautājums. Tiešām, ja salīdzinām to, kādā veidā Ukraiņa izmantoja savus gaisa spēkus, konflikta pirmajās dienās noteikti bija redzams, ka zinām rezultāti tiek gūti. Mums nav tādu statistikas mūsu rīcībā, kas parādītu, cik daudz pretinieku lidmašīnas Ukraiņa spējuši notriekt tieši ar savu aviācijas palīdzību, bet tas, ka tuvā gaisa atbalstu un zemu lidojošie objekti tiek notriekt Stinger un citām pretgaisa aizsardzības raķetēm, tas laikam nu, tas būtu tāds labs pieņēmums, ka tā tomēr ir. Lidmašīna izmantošana, protams, ir saistīta ar infrastruktūru, ar lidlaukiem, ar personālu, un šīs lietas Ukraiņiem, es domāju, ir arvien grūtāk kontrolēt, un šī te lidlauka un infrastruktūra tiek apšaudīts un pakāpenīs iznīcināts. Kaut arī vēl joprojām ziņojumi liecina par to, ka lidmašīnas tiek izmantotas. Līdz ar to pretgaisa aizsardzības sistēmas, nopietnākas sistēmas par tuvās distances sistēmām, tās noteikti būtu tas, kas Ukraiņu rīcībā patreiz būtu noderējis un būtu pietiekami efektīvs, lai viņi varētu cīnīties ar Krievijas aviāciju.
Krievijas armijai nākot dziļāk Ukrainas teritorijā, mēs redzam, ka Krievijas armija saskarās ar ļoti lielām loģistikas problēmām. Krievijas bruņa tehnika ir viegls mērķis Ukraiņiem. Kā jūs vērtējat šajās nu, jau vairāk kā divās nedēļās Krievijas armijas spējas? Nu, arī šeit jāskatās droši vien plašāk un jau no tā aspekta, kas vispār Krievijai bija padomā, kad šo te konfliktu uzsāka. Un jau vairākkārt ir runāts par to, kad iespējams tie mēķi un metodas, kādas Krievija pielietoja, bija saistīts ar to, ka viņi necerēja, ka būs kaut kāda pretestība no Ukraiņu puses, un iespējams cerēja uz ātru un vieglu vai relatīvi vieglu uzvaru. Un varbūt bez tāda konkrēta plāna vienkārši mēģināja doties iekšā Ukrainas teritorijā un pārņemt attiecīgos strateģiskos objektus. Nu, šis plāns izgāzās, bet kaut ko citu izveidot tajā brīdī vairs nebija iespējams, un viņi izskatās, ka vienkārši turgalvīgi turpināja stumt savas tehnikas vienības attiecīgo objektu virzienā, bez īpašas pārdomātas taktikas. Nu, šīm te vienībām sadrūznējoties uz pārvietošanās ceļiem, līdz ar to Ukraiņiem radās iespēja arī šīs stacionāras vienības apšaudīt un gūt labus rezultātus. Nu, vēl jau vairāk arī pie lielajām apdzīvotām vietām, kā pie Kijevas, pie Harkovas. Tur, protams, ka Ukraiņa pretestība diezgan nopietna, arī aizsardzības pozīcijas sagatavotas, un līdz ar to Krieviem mēģinot no marša kolonas gūt kaut kādus taktisku rezultātus, tas vienkārši izgāzās. Pēdējās nedēļas laikā jūs redzat kādus vērā ņemams panākums, ar ko Krievi varētu palepoties? Vērā ņemam rezultātu patreiz nav. Vispār viss šī iepriekšējā nedēļa izstāsts ir bijis tās kā sastinguma punkts, protams, kad ir turpinājušās apšaudes visu veidu, aviācijas triecieni, raķešu triecieni, artilērijas apšaudes, galvenokārt arī par civilo iedzīvotāju apdzīvotiem rajoniem. Tas viss, protams, ir turpinājies un prasīja zināms zaudējums no Ukraiņu puses. Bet, ja mēs skatāmies kā tādiem par panākumiem kā tādiem, tad ļoti lēni Krievijas armija pievirzīsies tuvāk Kijevai. Nu, ir apsvērumi, ka viņi varētu būt tā jau kaut kāds 25 km no Kijevas tiksim, centra rajoniem. Un pamazām tuvojās arī ne tikai no rietumu puses, bet no austrumu puses. Tad no Černihivas puses tur jau pietuvojušies atsevišķas vienības ir Kijevas sektoriem. Pārējais, mēs skatāmies austrumus, tur īpaši izmaiņas nav. Harkiva apieta, tur turminās cīņas un dienudos, kur varētu būt lielākie panākumi, it kā tad viņi pavirzījušies ir no Vosņesenskas virzienā, kas ir tā kā arī satraģisks punkts viena no daudzajām Ukrainas elektrostacijām, atomelektrostacijām. Nu, un arī ir kā tās krustpunkts, ceļa krustpunkts, kas nodrošina, zinām, kustības brīvību Krievijas armijai. Labi, paldies jums par sarunu. Paldies.